Godātie skatītāji, vietnē Twitter ir satraukums par to, ka Tatjana Ždanoka tagad ir beidzot atklāta, ka Krievijas federācijas aģentiem, jeb spiegasiem, nu kaut kas no tad gal. Un visi satraucās, bet es tā nevaru īsti saprast, par ko viņi satraucās, tāpēc jo tas, ka Tatjana Ždanoka ir Latvijas valstī naidīgs elements, kurš spiego Krievijas labā, bija jau zināms kaut kādus 20 vai 30 gadus. To jau zināja sen, un tāpēc jau viņu laida pie tās šprices. To likuma burtu un varēja sarakstīt māslietiņu savādāk. Un Ždanoka varēja braukt uz Krieviju, uz kaut kādu sāģu, barot cūkas, audzēt kartupelīšus, dzīvot pamierīgos, staigāt apkārt ar zābakiem, iet uz veikaliņu pēc rupmaizītes. Bet nē, mēs teicam, mums sāk iepatikties te visādas diversijas, aģitācijas, sāk parādīties pie horizonta visādi tur, prokrieviskie elementi no jaunās vienotības, no zaļo zemnieku savienības, dabīgi. Un, protams, arī no Nacionālās apvienības sāk parādīties. Viņi teica, nē, šito vajag atstāt, šitā mums forši ir. Un mēs viņu uz Eiropu sūtīsim. Labi. Nosūtīja. Viņi Eiropas Savienībā spiegoja. A ko jūs tagad pēkšņi sākat satraukties? Man taču likās, ka tas ir Eiropas projekts. No Latvijas valdības priekš Eiropas domāts projekts. Ka Ždanoka ir tā kā no mūsu sūtītais Krievijas spiegs. Vai tas jau nebija visu laiku sarunāts? Es esmu apjucis, es līdz galam nevaru saprast šito satraukumu par to,